redzēt meitenēm patīk džeki ar lielu māju un lielu mašīnu. Bet mums patīk. Richards. Jā. Bā. Labi. Labi, mēs tikko sākām spēlēt serveri. Oh. Nu ej! Un tad ejam kaut. O, man lagu. Un mums ko čaujiši samētāja stonu ietiņas un paskat, cik man pilns inventori. Vā. Ej, tu gribi sordus vai šavulus? Un tāpēc, ka ne. Ņem, man pilns inventori sa viņiem snu. Tā man nevajag. Ā, man vajag. Ņem. Ok. Ejam kaut kur. Ejam uz turienu. Vai tur viens čals aizskrēj. Uzbrūkam viņam. Viņš ir apgrūdos. Nekas. Wow. Nekas, pazaudēsim visu svētīsli. Nekas. Paga. Viņš stāv. Viņam ir enchantot svārts uzmanības. Nekas. Ah, ir protected. Jā. Oh. Oh, viņš met. Oh, yeah. Ja kas savā, man ir 4 iron ingots. Man ir 0 iron ingots, jākas. Ok, sekojam viņam. Do? Mēs esam 2, viņš ir 1. Bet viņš ir... Nu nekas. Varbūt viņam arī haki. Varbūt. Mēs te, es te, ja kas spēlēm, ar X-ray. Es? Jā, tu, un es ar malu. Kuru es tev aizsūtu? Nē, es jau pats nopičēju, 1.4.4. Pacenīgs, kur tu esi? Es esi šeit pat. Es nevaru uzlikt nekur. Okay, te nav iespējams. Nāc šur. Sekumā. Ā, te var uzlikt. Nāc šur. Nāk. O, re, kā izskatās viss ar X-ray. O, strādā. Kas te jau nekas nav? Ir garanti. Nu, bet X-ray strādā taču. Jā. Sako. Labai. Oi, man vajag ēst. Man arī, man divi. Nu, labai, vienkārši. Sako, vienkārši jaustais paga. Uz ko? Es iešu mobarēnā. Nē. Jā, pameklē mājas pēc tam pie tevis aiziešu. Jā. Labi, tad es aizmeklē. Ā, nē, nav nemaz arēna. Fail. Ai, es atradu logus. Kur tu esi? Tev ir? Cik tev ir šitie ten? Kas? Paga, tev ir kaut kāds pikāks? Divi. Divi? Man ir 4. Viens tāds pa pusē un viens vispār viņam viens tikai ir tā kā... Protected zone mums baigi tālāk. Oi, warzone. Sīgai warzone. Nekas. Kaut kur tad tālāk jābūt. Es tev sekoju. Varbūt zemē kaut kur ir rūkmies vienkārši. Es tāds kā pro X-rays. Nu jā, tā darīs. Warning, ground, the items will be removed in 20 seconds. You don't say. Oi, ko čau redz. Paga? Ar naudus. Okay. Nāc šurp. Epe arī. Tu mani redzi? Pagi, nē, es tev neredzu stepē. Ko tu tur dari? Es pie... Tu man vārdu redzi? Tev stepē, jā? Nē! Es varētu arī X-ray tev redzēt. Jūdum. Jā, es tev redzu, bet tu esi tālu. A viņš šaus, ko tā tālu, ko tas desperādo, es nevaru saknes, viņš ir Daimonda vai nav. Jā, nu, Richard, nu, tepē accept. Nē, tu man netā, es domā. O, Wilderness, o. Vai. Vai. Davai, accepto. Kādi jēgi? Nu, tāpēc es tev nevaru atrast. Ok, kur tu esi? Te ir ko? Es esmu šeit. Ok, iznīcinu. Ko šeit ir? Kas te ir? Iznīcinu. Te tikai viens vultis tikai. Kādā veidā? Te ir vairāk čau. Nu jā, šeit. Man, tu savāc. Es redzu, ka čau ir desperādo. Viņu sauc. Oi, gēst. Man arī pagi. Nu, vienkārši māju sākumās. Nāc te pie manis, te ir... Oi, te ir frakcijas, oi. F, U, 10.
Desperado. Ko? Ko? Ok, man ir jau 5, var teikt. 5. Tas tu tas čals Desperado nav praktis. Evo, dzirdi? Kur tu esi? Man ir 5, kā tu sauc. 5, Woody, Oreko vēl. Oreko vēl. Man baigi daudz ieīst. Koks jādavo. Man mans baigi daudz. Man arī. Nu met ārā kaut kur. Pēc tam izmetīs, mums vajag sākumā māja. Ko man mēs tā? Ja kas es taisu to crafting table? Jā, vai nav? Tu jau nemācētu. Noteikti. Zin. Ko tur mētājies? Ko teicu, es izmetīšu. Ok, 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 ok. Es arī izmetīšu. I love mamma, lai paliek. Tev jau tur būtu. O, redz tas Desperado un čatra tikko 6 diamondo. Paga. Ā, viņam ir hacking. O, es redzu kaut Killzone tālumā. Nekas. U, es redzu čest. Ui? Es čest okay. Es redzu. Man ir... Man ir 20 jungle wood plank un oak wood plank. Ui, tad Killzones ir iron set. Čau, beidz. O, te ir māja. Tā izjaucam. Kur tu esi? Es tev atkal pazudu. Te bija ātri, ļoti ātri. Savādāk šķaus nāk. Uš, tā māja. Davai. Ā, te nekā nav. Davai. Davai. Accept. What? Yeah. Paņemšu crafting table ātri. Man ir ko tu dari? Tu man uzvildoja virsū tieši. Sorry. Labi, ņemam visu. Nē, ne, ņem ātri, ņem čest. Nē, ātri, ļoti ātri. Atšķaus pazud. Tāpēc tu... Ņem. Vai ņem arī torčus un mājas tos daļas? Torčus? Tev vajag torčus vispār? Man ir viens. Man ir tikai divi food. Kā es izdzīvotu? Ok, vienkārši sākam rakties zemēs. Oh. Es esmu profiņš, man. Sāk rakties zemē. Ok. Uj, es nav šāp. Ok. Vienkārši zemi roka mēs. Pēc tam TPA pie mans nevatikšē. Ā, nu labi, es tad kaut ko pameklēšu. Jā, jā. Es paņemšu šitos ojus, stones labi. Jā, paņem. Te ģipa kā ceviņu uzteicu. Ok, X-ray, Tavai meklēt kaut ko. Es vienkārši norakšu uz leju dzīvi. Cerams, ka šities, oj, es gās pams. Mums kolu vajag, tu dabūs kolu pēc tam. Kolu vienīgi. Furnis, ja nekas man ir un krāpīt. Ok, Dios, ir tik daudz koka reāli, ja pastāsts uz augs. No apakš. Jau točin. Jau tur vēl viens čests tālāk. Yeah. Jā. Jā. Mazais. Var pastīt. O, točins. Es aiziešu viņu kopēt. Aizie. A viņš tev mierīgi redzams. Viņš tev mierīgi redzams. Nav jāg. Oj, man iespēj. Reku daudz. Ak, Dievs. This chest is locked with a magical spell. Ak, Dievs. Gan jau tur kaut kas labs. Noteikti. Ok, man ir vēl tikai 3 pickaxe. O, es ko torči ierodzīju zemzemes, varbūt tas ir kaut kas īpaši. Nē, gan jau kaut pazem prost. Nu jā, bet tur ko var aizvest uz chesti. Ok, ok. Evo, man ātri uztais kaut ko, jo es pie teviem TPA ātri. Jā, es tikai. Ātri uztais istabiņu. Jā, jā, ir istabiņu. Man zanās pakaļ, ātri te accept man kāds skrien virsū. Neskrien. Jā, es redzu, don't move. What? Ir? Jā, jā, jā. O, reku. Savietis, pagaļ, man ir, te uzveic čest. Tevai te? Čau, biš dziļā. Ā, Būs dziļā. Es zinu, tu... man palieci, man tu visi putu teiksies. Nekās paliec, ne tu. Ādrā. Ā, čestu, jā, ņem vienu. Ok. Snomet čestu. Pats sevi iedeli. Ok, pagi skrās liek zem. Ok. Es parakšu uz leju. Cerams, ka šķels mūs neved. Skatos. A viči kaut kāds paras šķels, nevar saprast.
O, es uzliku full screen. Oi. Oi, man iespēc to. Tu liec kaut kur čestu. O, oi. Oi. Es tikko tavu Skype parādīju visiem. Ko tu izdarīji? Skype parādīju tev. Nu liec čestu, tu mirsti, čau. Labi, es visu iebāzīšu iekšā. Reiks, Kris, man ir ļoti daudz lietiņas. Es uzspiedīšu store, man ir viss lietiņas. Ak, Dievs, ir furnace door, tev ir daudz lietas, ka es paimšu tavu. Tikai neņem tur pikāks. Es neņem, man nevajag nemaz pikāks, man ir trīs paši. Es paņēmu jungle wood. Kaut kad es paņemšu vienu pikāksiem, ka vienu sword un vienu shovel. Kas pamekojuši ar... O, rekurti pat kopa, ikdāk. Jā, es gribēju tieši tur iet. Es ņem. Paņem, jā. Es eju pēc Iron. O, rekur Emerald. Paga Emerald varēja ar Iron pickaxe. Var. Ar Iron arī var. Var arī ar parasto Stone. Tu ir Metal Dredz. Tu ir daudz Emerald. Es tūt uzvaršu. Te ir viens, divi, trīs, četri, tuvu ļoti. Četri emeraldi ļoti tuvu. Vai, pat. Es tūt sauču visko, vai. Es vien neatrīt, kas tika jādara savu aizmūt, kā uzvaršu varēju, tipu, lai varētu redzēt, ka tu uzvaršu. Spēj. Kā es ņemu, man ir... Ņem tu tur kaut ko. Man ir 8 iron boost līd. Tu baigi bagāts servers ar loriem. Galvenais viņi neredz, ka mums ir itis reiz. Jā, es ceru, ka viņi nepamanīs. Mums vienkārši tā paveicās, ka tie čaļi vienkārši mētāja lietas. Teikam, mēs būtu atbaldi? Ej, uz set home uztaisi. Jo, es te tevi ar naudu sagrāvos. Quickshan. Davai, set home uztais, ja te ir. Ir, home set. Okei. Vai vairanot. Kas te ir tāds? Te ir dimantis demo. Es varētu taisīt māju, jo te ir baigi daudz lietas. Te ir coal, te ir iron, te ir... Varbūt tu ir, varbūt spietējumi TPA un tu svetīs savā. Nu paga, tu nomirsi savu. Man divi tikai palika. Man pusi pulci tikai. Kas tev ir? Man pusi no hungeri ir pulci. Haļā. Ok, tad tu uztaisīsi homeset, jā? Man jau set homeset. Ok, es pagtaisīsi māju te kaut kur, kur es esmu. Nu, bet ir daudz emeraldi. Jā, kaut 3-4 bija. Es viņus neredzu, man tikai es neesmu līdz. Oi, es prātu. O. Kas mums ir visnevērtīgākais, kas nav ļoti vajadzīgs? Man... No česta man vienkārši... Es mirsu nosmins, nevaru visu sabāst iekšā. Ok, paga. Es uzskatu. Paga TPA ātriks 7-5, paga. Ļoti ātri. Ok, es tev iedošu vēl pusi česta. Apriši, kā man? Man ir vēl česta. Nē, tu nedod to ātri uzsī, nosit to tu. Ko? Nu, man svārts tikai viens šādi palks. Es nevaru nobāt viņu sādā. Liec viņu ātri, op. Oi, es palikšu kaut kā. Es nezinu, vai šie serveri... What? Nomirjam? Nē, vēl. Ok, es skrienu apakaļ, tur bija tik laba vieta. F.U. Wow, mums trīcī. Ok, man nav nauda vispār. Es paskatīšos. Man ir nova. Šeit var nomirt no šitā te. No kā var nomirt? No neēšanas. Haļā. Es aiziešu spawnu, tur var... Zik, pēc viņiem bija tik daudz ieroči? Nu. Jo viņi spawnā, tur ir tādi tipa, tur var dabūt pa brīvotos. Oi! Jā. Dabu un daudz pikāks. Točin. Cik viņi, man cik daudz vajag tā mēram? Nezinu, viena nav. Pagad, re, kur ir, cipā, daudz šitie ten.
Kā viņas tur sauc? Ja domājies, viņa atjaunojās ik pa ik pēc reizes, kad ir pieiet iekšā un izvīt. Pagēju, Richard, dzirdi? Jā. Re, kur ir kol, mēs varam zem viņa taisīt māju, jo tad neredzēs čestas un tā. Nu jā. Taisīsim te. Pēc vienkārši tepē apie mans un čestu paņem. Oi, man ir baigi daudz. Pickaxe. Kējums sezes. Ko mīs? Okejs, ko mīs? Jā. Ej uz savu home, Richard, lai esam tepē. Es tev esmu tur. Padod. Es tev čestu iedu. Davai. LVR. Var kādā frakcijā? Nē, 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 nē. Es nometu viņu tepat un palacos. Oi. Es paņēju. Nē, man nav vieta. Man inventārijā nav vieta, pagis izmetīšu da šavalu. Neiespējamā misi. Stounus. Es paņemšu call un furnish crafting table mīļa. Paga, metam rektajā bedrē vienkārši visus sordus un tā. Man ir pickaxe ļoti daudz. Šai es izmetīšu visu. Labi, ne viss. Es sabāzīšu iekšā pickaxe daudz. Polietotos arī jāizmet. Un pēc tam nāca tur lejā kaut kur man bija. Es paņemšu sandu un visu šitos tāds vajadzītos. Un šitās vajadzītas var atstāt šeit. Okei, man it kā viss ir izmests. It kā. Ej, tu zemi izmest. Nekas. Nevajag jau zemi. Te ir pickaxe. Mums vajag koks minimāli daudz. Pagad. Man tur jāiet būs. Nekas. Es nepareizi jāiet. Un tev aplādāšu. Karoč, mūs neviens neapdarāt. Točins arī rāda zemi rauds. Nāc te pie manis lejā. Paņem to čestu. Karoč, ne... Es savāču izkojas vārdu. Jā. Opa. Jā, man vajag čestu nejauk. Okei, te ir. O, es čestu nejauši izmet. Okei, es taisu māju. Ai, nevienkārši tepē apie mans, jo es taisu cietu caur. Jā. Man nav ko atsreikt. Un kas tu noticēsi? Nē, TPA, jo es aiztaisīju caurumci. Rektu es. Labi, tu vari izrakt. Tu vari izrakties. Vai man izrakt tev? Izrakt. An vienā. Davai kā. Suzvukš apkārt. Pēmēlā, ieliec tā torčus. Un skies, neņem kovu atstāt. Es tikai vienu paņēmu. Jā, liek. Burnish, kur man nav katrāt? Jūs esam tādu vienu izdīvējuši. Jā. Ja kas kaut kādu caurumu paliek, bet liekam čestu zem tā tēnē, kā viņu sauc, zem kaula. Paga, lielāku. Tev var lielāku uztais. Jā. Es redzu, ko Nikoju. Ko tu redzi? Nikoju, ko kad redzu. O, vēl tu desperādo. Noliec citu to tipānu, man nav vieta. Viņi var mūs pakaļ tā. Tuvu kaut kur tu redzi viņus? Tas Nikojas atceries, kur es gāju pie tā Jason Furnis. Viņš turpus laik ir. Oi. Viņam čarīgi gribēja izgrīvu. Es tos kolu noņem. Es tev augšu. Tev ir furna? Jā, ir. Tad labi. Jā. Es kuru savā gandrīz. Jā. Es izmetīšu šau. Viņš nāk mums tūpā. Ko tu izmet to furnu? Viss man jābeidz. Kāpēc? Jābeidz. Kāpēc? Viss. Pagis mirst. Viss. Okei, čestus iedod, čau.
aktīvi. Stāju vietu. Jā. Viss man jāiet. Līdz to jāiet. To jāiet. Viss, es beidzu filmu. Beidzu.